es tev parādīšu tādu kā domu lasīšanas triku. Tad es mēģināšu nolasīt tavas domas, ja? Un man ir paņemts līdzi tāds kā pareģojums, ja? Pareģojums. Jā. Un tagad es vēlos, lai iedomājies kādu slavenu cilvēku. Kādu, ko visi pasauli varētu zināt. Ja? Vienu slavenu, iedomājies tikai prātā. Iedomājies? Un skaties, iet šajā pusē pareģojums. Tu zini, kas rakstīts otrā pusē? Nezini? Ne? Wow! Kāds zināja? Labi, tagad tu domā par to slavenu cilvēku vēl? Jā. Ja? Tad tagad pirmo reizi pasaki skaļi, kas ir, nu, kas ir slavenu cilvēku? Rajans Goslings. Rajans Goslings? Jā. Tieši Goslings. Un skaties, man aploksnē ir viens mazs bērns, Rajans Goslings bērnībā. Tas ir Rajans Goslings, var redzēt pēc vaipstiem. Tieši Rajans. Dievs, viņš būs skaists aktieris. Bet man vakar bija tāds gadījums, kad viens pateica Obama, un to gan bija muļķīgi, jo neizstāst pēc Obamas. Klausies, šoreiz bija sagatavojies. Tur ir Obama. Labi. Ja tev būtu jāizvēlas starp alkoholu un mīlestību, cik litrus tu ņemtu? Sveicieni no šejienes, no Ušakova kepkas, sveicieni Lamberga pūtei. Un es šo daļu droši nogriezīšu. Tiekamies rīt.